Kalendārs rāda, ka šodien ir 17. decembris, bet termometrs rāda, ka ārā ir jau plus 5 grādi. Tā vien gribas jaku vērt vaļā un ļauties pavasarim. Taču vienlaiks rodas jautājums, vai jāsāk arī gatavoties pavasara paliem. Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ziņo, tuvākajās dienās patiešām iespējama ūdens līmeņa celšanās. No rītdienas valsts rietumu un centrālās daļas upju baseinos sagaidāma zemāko vietu aplūšana, bet no otrdienas arī valsts austrumu daļā. Straujākos upju posmos sāksies ledus uzlūšana, ies ledus un var veidoties arī ledus sastrēgumi. Tādēļ no rītdienas visā Latvijā būs spēkā dzeltenais brīdinājums par augstu ūdens līmeni. Gandrīz visā Kurzemē sniegs jau ir nokuss un ūdens līmenis tur upēs strauji kāpj un domājams, ka gan rīt, gan parīt jaunās nedēļas sākumā aplūdīs gan palienas, gan lauki, varbūt arī kādi atsevišķi ceļi Kurzemē, bet Latvijas austrumdaļā pagaidām lielu plūdu risks nav. Jēkabpilī ūdens līmenis šobrīd pat vairāk nekā 5 metrus zemāks nekā pagājušā ziemas lielajos plūdos. Un prognozes rāda, ka līdz jaunajam gadam ūdens līmenis varētu kāpt Daugavā pie Jēkabpils par aptuveni metru. Jautājums, protams, situācija var mainīt ledus sastrēgumu. Tos prognozēt nav iespējams, diemžēl. Prognozes liecina, nedēļas otrā pusē atkal kļūs vēsāks. Lietus mīsies ar salu un sniegu, tādēļ autovadītājiem jābūt īpaši uzmanīgiem. Ir gan arī kāda laba ziņa. Jaunākās prognozes rāda, ka tomēr Ziemassvētki varētu būt balti lielākajā Latvijas daļā ar salu un pēc tam uz jauno gadu atkal siltāks. Meteorologi brīdina, uz ledus atrast tieši šobrīd ir bīstami, bet kā jau ierasts zemūdens makšķerēšanas entuziasti par šo brīdinājumu nedod neasakas. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.